nobilēs zemesardzes kājnieku bataljonu šautuvē, norit sacensības Jaungada kausa. Šo sacensību uzdevums ir veicināt militāra lietišķo šaušanu zemesardzē, kas apvieno sporta šaušanu ar militārajām iemaņām. Militāra lietišķās sacensības Jaungada kausa pirmoreiz notikušas pirms 25 gadiem 25. Janvārī, tāpēc arī tās iegūšas Jaungada kausa nosaukumu. Un, lai gan pašreiz tās ik gadu sacensību kalendārā tiek ierakstītas februārī, savu nosaukumu tās nav mainījušas. Iesākās 1992. Gadā, kad pats pirmais komandieris it kā nolēma, ka vajag kaut kādas sacensības starp rotām. Pašās pirmsākumos tā bija šaušana ar pistoli un šautuvē dobeles. Un tur sacentās tādā veidā. Un tad gāja laiks un sapratām, ka tomēr zemesargie šauj ar triecienu šautenēm, nevis ar pistolēm. Mūsdienās sacensības notiek jau divos posmos. Pirmajā posmā savas prasmes rāda vadības personāls šaušanā ar pistoli, bet otrajā blokā komandas no vairākiem bataljoniem sacenšas šaušanā ar triecienu šautenēm. Šodienā triecienu šauteni piedalās mums kopā 10 komandas, un laika ierobežojums ir 2 minūtes uz katru sēriju. Un sērijā ir jāizšaut 10 šāvieni, jāpaspēj šaut. Komandieriem arī ir laika ierobežojums, vadības elementam arī ir laika ierobežojums, un viņi šauj ar pistolēm 3 sērijās, bet šis laika ierobežojums viņiem ir vēl mazāks, tāpēc ka viņi šauj ar pistolēm. Jāpiebilst, ka šogad sacensībās piedalās 10 komandas, un tas ir viskuplākais sacensību dalībnieku skaits to vēsturē. Principā šodien ir šaušanas sacensības 51. Bataljonam un visiem pārējiem 4. Brigādes bataljoniem, un uzsvars ir tiek likts uz militāro vingrinājumu izpildi, bet visu sacensību norise tiek organizēta atbilstoši Latvijas šaušanas federācijas izstrādātiem noteikumiem par šaušanas sporta sacensībām. Tādēļ arī šodienas sacensību nosaukums sevi ietver militāru lietišķā sporta šaušanā. Kopā ar Zemesardzes 4. Brigādes bataljonu komandām sacensībās piedalās arī valsts policijas komanda, kam sadarbība ar zemesargiem jau ir ierasta. Faktiski, kā darbojāmies šeit Dobelē, kā veidojās sadarbība zemesardzi policijai, un lai uzturētu šo garu, šo sadarbības garu arī šeit, tīri sportiskā militārā šaušanā, tātad piedalāmies jau regulāri ar dažādiem rezultātiem, mainīgiem, jā. Penizņā. Un kā jums šodien veicas? Šodien es vēlējos būt labāk, ir saprotams, ka ir jātrenējās vairāk, ir sevišķi ņemot vērā šos te ieroči, kas ir garstobri ieroči, ar kuriem katru dienu mēs nedarbojamies mūsu darbā. Vairāk pierastāk ir šīta pistola. Nu, cerēsim, bet galvenais jau nav uzvara piedalīties un sportiskais gars notiek. Līdzās latviešiem arī kaimiņi lietuvieši, kuru brīvprātīgie šaušanas iemaņas trenē visu gadu, bet šādas sacensības gan viņiem nesot. Pats galvenais šādu veidu pasākumos ir sadarbība un puišu savstarpējā pieredzes un informācijas apmaiņa. Tieši šaušanas mācības ir viens no svarīgākajām, jo īpaši brīvprātīgajiem, un kur tad vēl iespēja izmantot dažādu veidu ieročus. Jaungada kausa zemesargiem ir nevien veids, kā noskaidrot labākos šāvējus, bet arī atskaits punkts iepriekšējā gadā paveiktajam.